Līvānu novada domes deputāts Valdis Labinskis adresējis domes vides uzraudzības un kārtības komisijas vadītājam Ainim Veiguram iesniegumu, kurā lūdzis izvērtēt ieceri būvēt jaunu degvielas uzpildes staciju tuvumā bērnu dārzam Rūķīši. Iesniegumā minēts, ka Līvānu novada domes priekšsēdētājs Andris Vaivots attīstības plānošanas komisijas sēdē esot informējis, ka jauno degvielas uzpildes staciju plānots būvēt teritorijā, kur atrodas vecais gaisa tilts. Gaisa tiltu paredzēts demontēt un vietā celt jauna tipa degvielas uzpildes staciju. Latvijas reģionu apvienības saraksta deputāts Valdis Labinskis iesniegumā norāda, citēju, attiecībā uz degvielas uzpildes stacijas izveidi pilsētas teritorijā tomēr prioritārai jābūt nevis ekonomikai, bet drošībai, veselībai un vides aizsardzībai. Pievēršu uzmanību, ka iecerētā degvielas uzpildes stacija atkarībā no konkrētā izvietojuma atrastos tikai 100 līdz 200 metru attālumā no Līvānu novada bērnu dārza Rūķīši, Jākaba Graubiņa Līvānu mūzikas un mākslas skolas un daudz dzīvokļu ēkas uz Lāčplēša ielas. Citāta beigas. Valdis Labinskis aicina atbildīgo domes komisiju izvērtēt situāciju klātienē un uzklausīt iedzīvotāju, īpaši izglītības iestāžu audzēkņu vecāku viedokli.